Re, viss ēters ir te. Būs brīnumi un maģisks vakars rīt. Tad būs leģendu nakts notiks jau 11. Reizi. Un, ja vēl to nezināt, tas ir ikgadējs Latvijas pīļu un muižu asociācijas organizēts pasākums, ļaujot uz tām paraudzīties citā gaismā. Ja, un šogad leģendu nakts tēma būs brīnumi un maģija, kā arī zinātnes atklājumi. Bet vairāk zinās stāstīt Latvijas pīļu un muižu asociācijas izpilddirektors Armands Muižnieks. Labrīt! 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 Cik plaši tad būs pārstāvēts, sāksim ar to, Latvijas pīles un muižas rīt pasākumā? Vai tā ir visa Latvijas aptvere vai... Nezinu, varbūt pat aiz robežām kaut kas. Ziniet, nē, noteikti tas ir Latvijas robežās, bet tas, kas priecē, ka tie nav tikai mūsu biedri, ja, nav pieļu, Latvijas pieļu muižu asociācijas biedri, bet arī ir citi jau piesaistījušies un iesaistījušies, ja, bet no mūsu biedriem 27 ir sagatavojuši burvīgas programmas, kas tiešām ir saistīts sākotnē, tā kā uzstādījums bija burvības un brīnumi un iluzionisti, ja, un pēc tam mēs nonācām pie secinājuma, ka tomēr 19. Gadsimts, tad, kad Latvijā šīs muižas bija tiešām ļoti attīstītas, ka ļoti daudz lietas, kas šodien ir ap mums un ar mums, tika ieviestas, kas tajā laikā bija brīnums. Tāpat radioviļņi, ja, elektromagnetiskie viļņi, iepazīstināt dzinējs, aviācija, ja, un tam līdzīgi, tad, man liekas, Un arī par šo būs tas stāsts. Tas plāns tā kā paskatīties uz varbūt jau šobrīd ikdienišķām lietām ar svaigu aci kā uz brīnumu, kura kādreiz nebija un kas pilnīgi šokēja pārsteidza cilvēkus. Ja, Ziniet, kā ceļotāji ir tik dažādi, arī mūsu biedri ir tik dažādi, ka tās programmas ir ļoti daudzveidīgas. Ja? Un sākot ar muzikāliem priekšnesumiem, beidzot ar tiešām kāršu iluzionistiem ja, un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Protams, šādas akcijas, kampaņas, pasākumi ir brīnišķīgs veids, kā piesaistīt atkal cilvēku uzmanību, bet droši vien tas ir tā periodiski. Ja mēs runājam par tādu ikdienas dzīvi un ikdienas darbu šobrīd pilīs un muižās, krīze visiem, un es domāju, ka uz šādām milzīgām vēsturiskām nozīmīgām ēkām arī tas ir vēl būtiskāku ietekmi atstāja. Kā jūs teiktu, šajā rudenī un ar kādu perspektīvu ziemā, kā sokas pilīm? Paldies par šo jautājumu. Katrā gadījumā cāļas turismā, tā cāļas neskaita rudenī, bet skaita pavasarī par iepriekšējo gadu. Ja? Teiksim, jūtu un zinu arī pēc diskusijām ar mūsu biedriem, ka tomēr šī vasara bija ļoti laba. Ja? Īpaši vietējiem turismam ceļotāji ceļoja, meklēja kaut ko jaunu, un ja mēs paši atceramies, un jūs noziņām atceraties, ka katru dienu, katru brīvdienās bija kaut kas pārklājās, un īsti nevar saprast, kur likties un ko darīt. Un tāpēc viens no mūsu uzstādījumiem nākotnē, un es domāju, ka Latvijas turismā kopumā varētu būt kā tomēr ne tikai vasaras turisma sezonā nodrošināt šos pasākumus, bet arī pavasarī, rudenī, ziemā un arī ne tikai dienas laikā, bet arī nakts laikā, kā pašlaik leģenda nakts, piemēram. Lai tas daudzveidīgais piedāvājums tomēr ir. Es saprotu, jūs minējāt, ka apceļo Latvijas pilis un muižas pasākums risinājies. Cik tad daudz bija gatavi ielekt tajā savā apceļošanas vilcieniņā un nokļūt Latvijas pilis? Arī paldies par jautājumu. Patiesībā 60 biedri piedalījās. Un atkal ne tikai Latvijas pīļu muižu asociācijas biedri, bet 60 muižas un pils piedalījās. Tie ceļotāji, kas apceļoja visas 60, vai nu viens vai divatā vai ar ģimenēm, bija ap 80 cilvēkiem. Bet tomēr bija arī ļoti daudz, kas apceļoja 10, 20, 30. Un, protams, ka tas kopējais skaits sniedz jau tur 300 pāri cilvēkus, ja, kas tomēr iesaistījās. Un vēl arī ceļot tas ir skaists un patīkam, bet tomēr mērķis ir tomēr atvērt pasauli, parādīt kaut ko jaunu, un lai arī ceļotāji uzzina kaut ko jaunu. Tas izglītojošais darbs tomēr ir ļoti svarīgs, un tas kultūrvēsturiskais mantojums, kas ir saistīts ar pilīm un muižām, Latvijā tiešām ir bagāts. Jūs pieminējāt Igauniju, pieminējāt Lietuvu sākumā un citas valsts, ja? Nu mēs esam bagāti. Jā, bet nu tas prozaiskais moments tomēr vasara teicāt bija laba, bet laba. Nu skatoties uz priekšu, tagad nu ar entuziasmu vienu rēķinu samaksāt nevar. Jā, vai tik laba, lai varētu nosegt ziemas rēķinus, jā. Prognozēt to ziemas. Nu ja jūs ņemat vērā ekonomiskos visus šos faktorus, ja, elektrības sadardzinājums un tamlīdzīgi, droši vien ka būs grūti laiki. Ja, bet, nu, ziniet, cilvēks ir cilvēks, un ja uzņēmējs grib kaut ko darīt, tad ir izdomās veids, kā šo te optimizēt, attīstīt un tamlīdzīgi. Turismus mainās ļoti strauji. Ja. Mainās, varbūt šis nav raidījums par turismu, bet ir mainījušies tirgi, turismu tirgi, no kuriem ceļotāji ierodas. Ja. Mainījušās viņu motivācijas, kāpēc viņi brauc. Ja. Ja kādreiz vairāk bija akcents uz pilsētu apmeklējumu, tagad tieši vairāk apmeklē kaut kur lauku teritorijas, tuvāk dabai un tamlīdzīgi. Tas, ja mēs visu to ņemam mērā, tad mēs arī izdzīvosim, pārdzīvosim. Vai jūs kaut kādu valsts atbalstu cerat pretendēt, cik šajā ziņā ir kaut kādas šobrīd aktuāls vai nav aktuāls? Atklāt sakot, nē. Es zinu, ka ir turisma asociācijas, kuras cīnās, jā, Latvijas, pieņemsim, viesnīcas un restorāna asociācija, tam līdzīgi, bet dzīvosim, redzēsim, mēs labprāt iesaistāmies, palīdzam, atbalstam, bet ziniet, kā atkal laukos kaut kā vienkāršāk, jā.
Nu, vēl par rītvakaru, par leģendu naktī, par programmas daudzveidību, varbūt ar kaut kādiem dažiem piemēriem var vaicināt jūs. Lai saprastu, ka tas nav Halloween, jā, ka tas ir tas kaut kas pavisam cits. Ka nav tikai spoki gaidām. Jā, bet tiešām, arī, paldies arī par šo piebildi, jo tiešām ne tikai spoki pilīs. Jā, un, ļoti bagātīgi koncertu dzīve būs rītvakar Latvijas pilīs un muižās. Jā, un Imanta Kalniņa skaistākās dziesmas Veselaus muižā, piemēram, jā, pie Cēsīm. Un Stāmerienas pilī, piemēram, stāsti par Koraļpils sākotni, ja, par slaveno Eduārdu Lietskalniņu, ja, kurš uzbūvēja šo Koraļpili, ja, Floridā. Zaļinieku muižā iluzionistu triki būs, ja, būs dzīves iluzionists, ārprāts, cik skaisti. Unguru muižā pienis Kristers Priedzis, ja. Sēļa muižā itāļu mūzikas skaņās. No jā. Un tā tālāk, un tā tālāk. Visu var apskatīt Pilis LV, ja? Tieši tā. Katrā gadā mēs visiem iesaku arī tie, kas kaut kur plāno doties, vispirms tomēr pārbaudīt, pārbaudīt, pārliecināties, ka viss notiek, ja, un mūsu mājaslapa www.pilis.lv vai mūsu Facebook profilā, ja, aktuāla informācija un